Cirella bak. Ciao Isim. Ciao. Šodien ar mani kopā ir Barbara un es esmu Beāte. Bet tu vari saukt man vienkārši par Beātu. Mēs visi ļoti labi zinām, ko nozīmē Zero Waste manā kanālā. Man ir viens video, kur es runāju par tā kā iesācēju kādiem padomiem. Mēs ar Barbaru tikko uzfilmējām video par to, kādi ir viņas Zero Waste soļi. Un tad es gribu uztaisīt video, kur es runāju kopā ar Barbaru par šiem te Zero Waste mīnusiem, jeb tā kā ar pieredzēm, ar ko mēs esam saskārušās, kamēr mēs esam vēl projām ceļā uz šo Zero Waste perfekto dzīvi. Tā kā, kas ir tās īpašības, kas vispār pilnīgi ir galīgi garām un mums vai nu besi ārā, vai nu vienkārši ir pīri-pi-pi-ri-pi-ti-pi-ri-pi. Kad tu esi tā kā šajā te dzīves sveidā, kas ir es augšu vienkārši... Es tikko pamanīju, ka tos augšus ir tetovējumā. Yes, man ir tetovējumā. Ziepes ir tādas, ka tad, kad tu esi šajā te džernijā, ja, ceļojumā uz Zero Waste, tad tu sāc nomainīt savus paradumus, piemēram, šampu un pudeli, nomainīt šampu un ziepēm, dušas želī uz parastām ziepēm, viss pēkšņi pārtop par ziepēm, tā kā sejas. Uz virsmām ļoti bieži ir ziepju nosēdumi, tā kā ir biežāk jātīra vannas istaba un tā, bet... Bet ja man ar to ir jāsadzīvot, tad okei, kā tev ir šī ziepju pieredze? Nu, ir ziepes. Nē, ar ziepēm es esmu pirms tam lietojusi to laš ziepu veidīgo šampūnu, ko es vispār pamēģināju pirms kaut kādiem 4 gadiem. Un bija tā, ka es viņu tur nopirku. Mana kļūda bija tāda, ka viņi man piedāvēja uzreiz to konteinerīt nopirku. To es nenopirku, jo man likās, ah, nu, viņš ir vieta dušā, bet nu, es tā kā, nu, zināju, ka viņš izšķīdīs, es viņu turēšu vienkārši tāpat dušā. Un, protams, ka es viņu saziepēju un izmantoju, kamēr es biju dušā, bet es viņu turēju ārpus dušas kaut kādās, tur citā konteinerī, kas man bija. Kas man izbesīja tas, ka viņš ar laiku, tā kā, pat vēl, ka viņš bija normālā veselā gabalā, sāka sadalīties pa vairākiem maziem gabaliņiem, tā kā tas man kretnē, tas, ka viņš man slīdē no rokām ārā. Tīpaši tā labi dušā, un tā kā, tu esi nopircis. Tās šampūna ziepes bieži vien var būt dārgas. Jā. Tu samaksā par viņām kaut kādu, nu, pieņemsim, tu esi iztērējis 10 eiro par šampūna ziepēm, un tu esi tik tīzla vai tīzls, ka tev visu laiku krīt tās ziepes ārā un viņas atsitās. Vai nu matu ziepes un šampūna ziepes ir divas dažādas, tā kā, lietas, jā, nevajag sajaukt šito. Es gribēju būt ritīgi Zero Waste cilvēks, nopirku pirmās šampūna ziepes, kuras es varēju dabūt. Viņas saucās mazā raganiņa, es domāju, oh, that sounds nice. Un viņas smaržo ļoti labi, un es ritīgi nopriecājos. Manā pirmajā video, man liekas, savā Zero Waste ieteikuma video, es arī viņas tā kā rādu un ritīgi priecāju, pirmajām es vēl viņas nebija izmēģinājusi. Izrādās, šīs ir matu ziepes, un viņām ir vajadzīgs aboletiķis, lai viņas izskalotu kārtīgi no matiem. Un man neviens veikalā to, kad es pirku, neteica, tā kā, nevajag kautrēties, jautāt pārdevējiem, kā lietot šo produktu. Ja viņš strādā bez iepakojuma veiklā, viņam vajadzētu pastāstīt par to, kā produkti ir jālieto un kas varētu būt kaut kāds īpatnības. Ir īpatnības visos bez iepakojuma un eko produktos vienmēr būs kāds īpatnības. Tā kā jā, tas ir tas, ar ko jārēķinās, saskārusies, kamēr tu esi šo te Zero Waste sākuma posmā, tas ir tā kā kāds tavs problēmas bijuši, ko tu esi saskārusies. Pagaidā mans prātā ielas divas lietas. Ir daudz, daudz vairāk, bet man ielas prātā divas lietas. Viena lieta, tas, kas izdēju no mājas, about my day. Man ļoti bieži gadās, kas izdēju no mājas un... Un tā kā man plāns sākumā ar vienas dienai, vai beigās viņš ir savādāks, tā kā es domāju, ka es izdzeršu no mājas uz stundu, es esmu ārā beigās uz visu dienu. Un tās dienas procesā es saprotu, ka man vajag nopirkt ēst, bet es neesmu līdz paņēmis nevienu savu maisiņu. Un tagad, kad es sapratu, ka man tā var būt, es viņus visus nesāju līdzi, kas dažreiz ir hassles, tāpēc, ka es gribu vienu bambēgu ņemt līdzi, bet man vēl tur jāsastum iekšā ar tie maisiņi, kur arī aizņem vietu, bet tā kā nu tik un tā, to es tagad esmu iemācījusies darīt, bet pirms tam bija tā, ka nu jā, es domāju, ka, ā, ne, man neko ēst nevajadzēs pirkt, un man, nezinu, tur braucu
strādāt un teica uzrakst, ka nu īstenībā vajag kaut ko tur uztaisīt tēstu un nopirkt tēstu. Un tam vienkārši nākās to plasmas uz mašīnu un tur nā. Par to piekrāpšanu varbūt arī, piemēram, par pašiem zero waste produktiem var arī gadīties tā, ka tev piečkarē diezgan, ka tev iegrūž produktu, kuru tev īstenībā nemaz nevajag. Nu, tagad es sapratu uz to, ka ļoti daudz produkti, kas ir šie te zero waste, sustainable, kā teikt, ilgspējīgie produkti, viņi var būt vienkārši tikai un vienīgi tāds reklāmas triks, ja marketings vienkārši, ka tev to vajag. Jā, jā. Tagad tā salmiņa ir ļoti sāpīga tēma, jo es viņas praktiski neizmantoju. Man bija salmiņš, ļoti, ļoti kaut kāds sens salmiņš, kas nāca līdz burciņai, nu ziniet, tās ar skrūvējumu vāciņu. Jā, jā. Un viņās iekšā bija... Viņai, viņš arī tipa plastmas dažreiz apkrīlu. Cietais, jā, jā. Tāds cietais plastmas, nu viņi katrā ziņā var izmantot ļoti daudz gadus. Un es pazaudēju, diemžēl, savu to salmiņu, bet es nopirku tā vietā metālu, jauna, tā kā man beidzot ir metāls salmiņš, tas ir laikam arī vienīgais man metāls salmiņš, bet es vispār neizmantoju salmiņus. Es, piemēram, aiziešu kafejnīcu un es kaut kā neaizdomājos to, ka man vajadzēs salmiņu vai nevajadzēs, vai man vajadzētu pateikt to, ka man nevajag salmiņu. Un es pasūtu dzērienu un es jau es aizmirsu par to, ka tur varētu būt salmiņš. Es pat neiedomājos. Un man vienkārši atnes, es jau redzu, ka nāk mans dzērienis un es tādu... salmiņš tā! Salmiņš vienkārši nāk man virsū un es tādu domāju, kāpēc? Kāpēc man nevarēja paprasīt, vai jūs gribēsiet dzērienu ar vai bez salmiņu? Es jau to... Jā, mēs jau par to runājam, es tāpat kā tev veiklā tagad prasa, tev vajag vai nevajag maisiņu, viņi to varētu arī sākt darīt ar salmiņiem. Es zinu, kā tas ir, es arī esmu strādājis bārā, es biju diemžēl tas bārmens, kurš salmiņas nedeva, es devu tikai tad, ja man pajautāju. No salmiņš for you today. Man patīk dzert dažreiz no salmiņa kaut kādas tur special dzērienas, tur smūtīs, piemēram. Man dažreiz tas salmiņa... koncepts dažreiz patīk, jā, tas tiešām, kā teici, ir special drinks kaut kādā fucking jocīgā glāzē, kur tu tā vienkārši sev virsū negāzīs. Bet jā, ja man tagad salmiņi patīk tikai vienīgi tad, ja viņi ir tie dzelzs, viņi sajūtās liekas daudz patīkamāk un fancīgāk nekā tie plasmasas salmiņi, kur arī tā mutē ātri sakožļājās, kas ar viņiem notiek, kā viņi man nepatīk. Un, nu jā, man arī patīk smūtīs dzert ar salmiņu, vai arī savu ledus kafiju dzert ar salmiņu, ko es pati mājās uztājos, un tad viņu tādā garanā krūzē ieliek, un es varu dzīvot dzīvi. Arī, ja man ir pieņemsim lūpu krāsa, kā tagad, tad es dzeru ar salmiņu. Protams. Problem solved. Un, protams, es zinu to, ka ir cilvēki, kuriem, piemēram, jūtīgi zobi, un tad salmiņš ir tā kā risinājums, ka tu var dzert augstu un karstu, un tu tā kā nesabojā to savu zobu emali. Tas ir viens, es saprotu to, ka ir tādi cilvēki, bet, nu, ir tie cilvēki, kas neizmanto salmiņus. Tā kā es... Ok. Par plastmas vēl runājot. Kad tu tā kā es sāču šo te dzīves, vai tu pēkšņi sāci pamanīt plastmasu pilnīgi visur? Pilnīgi visur, tā kā uz ielas. Fucking lielveikalā, like everywhere business. Kāpēc viņi pārdod celeriju kādus vēl vienā plastmasas maisa? Pie kaimiņiem. jā, nu, viss, nu, bet tas, ko mēs redzam veikalā, tas ir vienkārši kosmos. Tā kā, lai nopirkt dārzeņus, visvairāk man patīk tas, ka viņi iepako, piemēram, ir tie nocenotie augļi un dārzeņi, un viņi sapako maisiņos. Oh. Un tā kā plastmas kaut kādā plēvē vēl lietiņ. Tas konkrētais daudzums maksā jā. Tieši to, tā kā... Kāpēc? Wow. Kāpēc nevar vienkārši nolikt wow. dārzeņus? Un pēc... Īstenībā ir arī noteikti kompānijas, kas liek lietas iepakojumos, bet arī viņas pārdod bez iepakojumu, kas ir tā kā respectful. Mm. Jā, lēnām mēs ejam uz to, manuprāt, kad... Mēs cenšamies tā kā domāt uz priekšu jā. Un kaut kādu produktu sāk parādīties kaut kādos draudzīgos iepakojumos vai arī veikals piedāvā savu kaut kādu dabai draudzīgo iepakojumu arī vai maisiņš, kas ir papīra un cik es saprotu, tad arī drīz plastmasas maisiņu un plastmasas vienreizēja trauki tiks nobanoti. Latvijā tieši? Jā. Amazing. Es tikai nezinu, ar kuru gadu es neatceros. Ja jūs, piemēram, zināt, par ko es runāju, varbūt iemetiet komentārā. Jā, bet tas būtu amazing. Jā. Nu, par ūdens pudelēm mēs visi zinām to, ka mēs varam pāriet vienkārši uz kaut kādu jaunu, nerūsējušā tērauda pudeli.
vai uz stikla pudeli, vai uz jebko citu, kas nav plastmasas, vai arī tev ir kaut kāda sporta pudele. Piemēram, es zinu, ka tev ir tā pudele... Kuras tev viņa kaut kur aiznes. Barbarai ir, piemēram, plastmasas pudele, bet tu viņu var izmantot vairākus gadus. Piemēram, ar ko es saskāros, ar ko es nezināju. Tad, kad man... Es pirmajā video runāju par savu metāla pudelīti, kas man bija galīgi garām, un tad man saplīsa viņu, un tad es izmantoju stikla pudeli, un tad arī tā saplīsa. Oh, no. Tad nu bija pienācis laiks man iegādāties šo te nerūsējošā tērauda pudeli, stilīgo Zero Waste. Tev ir tā 24 bottles? Vai nē, man nav tāda. Man Gats uzdāvināja... Jā, šautauts Gatim. Viņš teica, lai es šodien piemiņu viņu savā video. Čau, Gati. Gats man uzdāvināja šo te box apetīti. Un tajā brīdī man viņa, protams, ļoti patika. Es vēl projām esmu sajūsmā par viņu. Bet ar ko es tikai saskāros lietojot šo pudeli? Tas, ka tā ir termopudele. Tas nozīmē, ka viņa ir smagāka nekā parastā pudele. Viņai ir divas laiņas sienas. Tas nozīmē to, ka viņa jau padara sev par lielāku pudeli. Un... Es secināju to, ka izmērs nav īsti atbilstošais un nav parocīgi viņu vadāt līdzi, jo viņa ir milzīga. Un tagad es ļoti sapņoju par mazu pudelīti, kura ir ar vienas lāni. Man nav svarīgi, lai viņa ir termo pudeli. Galvenais, ka viņa ir viegli. Tā kā, ja jūs, piemēram, izdomājat pirkt sev jaunu stilīgu Zero Waste pudeli, tad padomājiet par to, kā jūs viņu īsti izmantosiet, vai jūs gribat nēsāt līdzi sev milzīgu mugursomu katru dienu. Jā, tā kā manā gadījumā man tā pudele viņā ietilpst gandrīz... Nē, tur ir litrs, jā. Tev litrs tur ir? Jā. Diezgan liela ir, jā. Nu jā, un viņa nesā tā kā, ja es paņēmu mazu mugurēnu līdzi, viņa tur nelien iekšā, man vajag kaut 0,5 pudele, tā kā... Jā. Nu jā, es savu pudeli vairs nenēsāju līdzi, tikai tāpēc, ka man ir reāli aizņem vietasomā, un es vienkārši uz vietas padzaros pie kāda. Stay dehydrated. Nu jā, es zinu, ka es darbā varu dzert ūdenī uz urrā. No tā krāna. Vienkārši tā. U vitamīns ir tāda karte, jā, par ko es runāju. Arī viņas video. U. Nu, tu gatavo līdz svētdienu vai tu ēd ārpus mājas? Kā kur reiz. Es mani tas cilvēks, kas pacietīs visu dienu nēst. Un tad mājās es taisīs ēst. Tā kā es esmu weird on extremes. Nu jā, nu, es piemēram gatavoju līdzi ēdienu, kad es dodos uz darbu. Reāli termo trauki tā kā atrisinu to, jo es pagaidām dzīvoju ar savu choice saldējumu kastīti. Bet jā, tas ir, ko parasti mēs saskaramies, piemēram, jūs dodaties uz kādu nezinām ēstuvi, bet jūs zinat to, ka ēdiens ir nice. Tā ko vairāk nezināt par to? Un jūs aizējat, un jūs tā kā gribat paņemt līdzi, un kaut kā nevienmēr tu atceries to. Nu, nav tā, ka tu 100% esi pārliecināts un tā kā apzinies visu, ko tu dari katru dienu, ka tu, piemēram, esi sapriecājies, un tu aizies jauno kafēnīcu. Es gribēšu paņemt, ieliek viņu putoplastu kastītē, ieliek kaudzi ar salvetēm, ieliek plastmasu nazīt, plastmasu dakšiņu, plastmasu smaisiņā tādā, un vēl ieliek to visu vēl vienā plastmasu smaisiņā. Un tad, kad tu to visu saņem, tu vienkārši šokā, jo tu nepaspēji pat iedomāties to. Kad tev vajadzētu pajautāt. Nē, domāju, es viņiem pajautāju, viņi pasaka, viņi nav kur ielikt, tad tā labi, un tad tā savajā paņēt vēdienu. Nē, par zobpastu. Tu esi jau pārgājis uz kaut kādu Zero Waste zobpastu. Es arī vēl neesmu. Es vēl neesmu, es nespēju saņemties. Viens ir tāpēc, ka es ļoti gribu, lai tā zobpasta ir šķidrā veidā. Viņi runā par kaut kādām tabletēm, un es tā... Nē. Nu, es zinu, ka ir Georganics, Zero veiklā nopērkam, un vēl arī Turzā, man liekas, tā zobpasta, tādā burciņā nāk, bet man ļoti svarīgi, lai zobpastē klāt ir flors, un es esmu izmeklējusi visu internetu, un nekur nav tā, bet ir cilvēki, kuriem nevajag šo te floru, un ir cilvēki, kuriem vajag šo te floru. Es esmu tas cilvēks, kuriem vajag šo te floru, jo mums katram ir tās savas baktērijas tur mutē un tralalā, un tas ūdens, kāds mums ir. Tev ir vajadzīgs kaut kāds zāles, kaut kādā dzīves posmā. Es nezinu, cik ilgi būs cilvēcei, man liekas, jādzīvo, lai viņa izdomātu veidu, kā medikamentus reāli nodot pārdošanā, lai viņa nebūtu plastmasā. Es nezinu, cik gadiem jāpaiet. Tiešām tik traki? Es nezinu, tiešām, jo ļoti daudz visādas, nu, medicīnā tur kaut kādas paraugu, šitie te paraugi, visas tās te urīnu trauciņi ir plastmasas.
visi sampli priekš asins analīzēm ir plastmasā. Viss... Nu tas, jā, es tik tālu neaizdomāju. Es vienkārši, man sanāca būt vienu tādu non-stop periodu, iet pie ārstiem visādiem, tur pārbaudīt es kaut ko, un es vienkārši redzēju to, ka man tur ir rekur, tur tāds plastmas, tu viņu izmet, viņu vienkārši noplēš nos, izmet kaut kādu plastmas ārā, viņai nemazam viņu nevajag. Tad tur tādu un šitādi plastmasas verķīši, nu... Sēd, tas ir tik rītīgi skumji, tā kā. Jā. Tas, man liekas, būs viss ilgākais un dziļākais posms, kur mainīt. Are you sure? Es domāju, ka jā. Are you sure about that? Kosmētika ir otrais. Tā kā kosmētika ir otrs, man liekas, jā. Man liekas, viss ir plastmasa. Ļoti reti, ka tagad. Ir kaut kādas kompānijas, kas strādā ar to. Protams, jā. Tas ir neizslēdzam. Bet ir daudz cits labāks kompānijas. Protams, ir mazākas un nav tik slavenas. Nē, iespējams, ka mazāka kompānija ir pat draudzīgāka vidē nekā liela industrija. Jā, protams. Tam besijā heiteri. Viņi vienmēr būs, tā kā, tev vienmēr tāds heitos par to, ka tu centies kaut ko uzlabot savā dzīves veidā, kas var palīdzēt pasaulē kaut kādā veidā. Kaut vai maziņš solītis, kaut vai tikai salmiņu, tā kā, maiņa. Salmiņu, plastmas salmiņš, bet metāla salmiņa. Tā kā, tas jau ir liels solis tavā ikdienā, un ja tu viens var izmainīt, kaut ko tādu, tad ir vēl daudz tādu cilvēku, kas kaut ko mēģina pēc solītiem mainīt. Un tad ir šie te heiteri vienkārši. Tu neizmainīsi pasauli vienā dienā. Nevar būt! Nekas nenotiek vienā dienā vai vienas naktas laikā. Nu, tu točni tā kā plastmas neiznīgs vienā dienā ar to. Protams, tā kā tas nenozīmē, ka tu nedrīkst sākt šodien, lai veiktu pārmaiņas. Viņiem tad tādā gadījumā var stādīt priekšā faktu, jā, tas tāpēc, ka tava mati neizaug vienā dienā tur līdz grīdai, tā kā, nu, ir lietas, kas ir teiks time! Zemapziņā noslēpts, bet jā, par mani reāli rēca, par to, ka es, tā kā, nepērku kaut ko, ko es gribu nopirkt, ja tāpēc, ka produkts ir iepakots plastmasā. Protams, varbūt arī tā, ka tu pērc kādu produktu, kurā ir kaut kāda plastmasa sastāvdaļa, un tu nevar izvairīties nekad 100% no tā. Jā, un tad ir tie cilvēki, kas tā, tur ir plastmasa klāt, no! Tu tagad darīsi! Vienkārši, nu, sākās kaut kāds erors. Jā. Tā kā, te ir arī piehaidām pie heiteriem. Tā kā, viņi tev džodžo par to, ka tu... Neesi perfekts. 1% no plastmasas nopirkt. Man tik ļoti patika kāds komentārs no cilvēka, tā kā, you can judge me when you are perfect. Wow, jā. Tad ir viena tēma, atkrituma šķirošana. Es neiedzināšos pārāk, bet es... Tas ir, piemēram, komposts, jā. Es tagad esmu saņēmusies, bet es kompostēju savus atkritumus. Tā kā man ir speciāls konteiners, kur es metu iekšā kompostējumos atkritumus. Es vēl projām viņu nesu iztukšojusi, man ir 2 nedēļas. Es nezinu, ko lai es daru šo te spaini tagad. Es esmu tā kā reāli bezizējā vainu. Es eju mest sadzīves atkritumos iekšā. Vienīgajā konteinerī, kur es varētu iemest pie savas mājas. Vai es te eju uz mežu, izroku megabedri un sametu tur iekšā. Tā kā... Ko man darīt? Jā, es arī nezinu. Tā kā es par to pašu, tā kā es domāju, ka tas būtu diezgan vienkārši. Tā kā pagaidām man par laimi 60% no maniem atkritumiem ir tieši mīzes un tāds kompostējums lietas. Un es arī nezinu, ko īsti ar viņam darīt. Domāju, ok, jātaisa kompostu kastu vai kaut kas tāds, bet tajā pašā gadā kopēs ar to kompostu kastu iesākt tieši man dzīvojot pilsētā. Jā, tas ir šis... Lai man nav dārs. Es runāju vienu meiteni, viņa arī cīnās reāli ar šo te lietu. Viņa esot aizgājusi uz iestādi, kur ir šī atkrituma tēma un bla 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 par pašvaldībām un par, es nezinu, vai es tagad pareizi runāju, bet viņi gribēja vienkārši savā rajonā, savā dzīvojumā, tajā māju sētā dabūt vēl vienu konteineri klāt, kur būtu komposta konteineris. Un ko viņai atbildēja to, ka ir jāiemā, es nezinu, vai tiešām tā bija, kā viņa teica, cik es atceros no viņas vārdiem, kad viņai ir jāizglīto savu kaimiņu, vai viņa būtu ar mieta, tā kā jādabū pārakstu par to, un, nu, vai tiešām cilvēki mācētu izmantot šo te konteineru. Kāpēc, lai mēs nemācētu tā darīt? Tā kā... Pēkšņi tā ir problēma, pēkšņi neviens vairs nemāk to darīt, tā kā, okei. Mēs esam pašās beigās jau nonākuši. 2000 years later.
esam beidzot. Mēs joprojām runājam par to. Es varētu runāt vēl ļoti daudz par to, kas man kādi ir zero mēnesi. Bet tāda vienmēr būs, tā kā, vienmēr būs kaut kādi mīnusi, jebkurā lietā, ko mēs sākam no jauna darīt vai cenšamies ieviest savā dzīvē. Un tas, ko var darīt, ir vienkārši būt apzinātam par to, ko tu pēc, kāpēc savus ir vajadzīgs. Varbūt izvēlēties tādus terminus, nevis ielikt sevi zero waste rāmī, bet piemēram ielikt sevi less waste vai world friendly vai low impact movement. Jā, exactly. Ir arī tāds. Un galvenais ir būt pacietīgam. Jo viss prasa laiku, tā kā it īpaši šī te tēma ar saistībā gan ar vegānismu, ar veģetārismu, ar zero waste, ar jebko, kas ir saistīts ar tavām vēlmēm, tavām vajadzībām, tas prasīs laiku, nenotiks vienā dienā. Varbūt kādam sodiek vienā dienā, apsveicu tevi ar to. Jā, es radošs. Radošs. Centies būt radošs pieeja savām zero waste journeyam, pieeja savam zero waste ceļojumam. Izmanto to, kas jau tev ir, un neuzķeries uz kaut kādiem kārdinājumiem. Jā, es centīšos atklāt kaut kādu informāciju apakšā zem video aprakstā, tur nedaudz virs komentāriem. Droši varat rakstīt kaut kādus savus ieteikumus vai savus klupšanas akmeņus, kā jums ir gājis. Piesako Lūdzu Barbaras YouTube kanālā, viņa tur arī stāstīs par šo tēmatu. Un lai tev ritīgi forša diena, izbaudi laikapstākļus, kas ir saulīgi. Un tad jau tiekās vienkārši nākotnē. Bye! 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 Bye.